Sākam. Labdien. Labdien. Kā jūties? Labi. Nav uztraukums? Nē. Kāpēc nav? Vakar bišķi piedzēri. Ko? Aliņa. Kur tu biji? Tev ir šodien tāds mierīgāks prāts. Skaties, ka Golden State nospēlēji? Nē, neredzēju. Dzēru. Zaudēji. Slikt. Andriņš Piedriņš bija laukumā? Jā, nebija. Nē, slikt. Bet runājot pa laivām? Kas ir laivām? Nav uztraukums? Nē. Forstā izgriežās līkuma krāks. Izgriežamies līkums, un tur vēl prosta koks tāti pāri, un nav par palikt. Bet tāds gabals no ūdeni. Kur mēs beigās būtu iebremzējis? Laiva aprāva apakšā. Tas ir ritīgi funky, bet tur vēl pie kura ūdens galā. Nenormāls iet atslēgts. Jā, tu te paliki iekšā.